Re, viss ēters ir te! Ārkārtas sēde šodien sasaucas arī Saeimas prezidijas, tur arī plānots skatīt pat vairākus būtiskus jautājumus, bet plašāk par dienas kārtību tad kolēģi Madara līdzīgi pastāstīs. Madara, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Skatītāji, Latvijā ir ievērojams skaits cilvēku, kuriem nav derīgi dokumenti, un tas tādēļ, ka pilsonības migrācijas lietu pārvalde ir garas rindas, gan arī Covid ierobežojumi dēļ, kas bija sākotnēji, un cilvēki nepagūva nomainīt dokumentus, tādēļ šodien plānots veikt grozījums likumā, kas ļautu piedalīties vēlēšanās ar šiem derīguma termiņu beigušajiem dokumentiem. Un sarunājumus pievienojas Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldību lietu komisijas priekšsēdētāja Inga Goldberga. Labrīt, un sakiet, cik daudz ir tādu cilvēku, kuriem ir nederīgi dokumenti? Jā, pēc pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes datiem, kā laika posmā no 2020. Gada 1. Marta līdz 2022. Gada 4. Augustam nav šādu dokumentu, derīgu dokumentu 30 apmēram tūkstošiem, 26 tūkstošiem iedzīvotāju, bet laika posmā līdz 30. aprīlim nākošajā gadā šādu nederīgu personu apliecinošu dokumentu būs pāri 300 tūkstošiem. Tas ir visā ievērojams skaits. Kas tad ir šis galvenais iemesls, kādēļ cilvēkiem neizdodas tikt pie jauniem dokumentiem? Tas tiešām ir rindas? Paanalizējot un skatoties arī pēc tiem datiem, ko ir devis pilsonības migrācijas lietu pārvalde, ir vairāki iemesli. Pirmkārt, iestājušies 10 gadi, termiņš, kad ir jāmaina persona apliecinošie dokumenti pases. Bet arī Covid laiks pa vidu, kas apgrūtināja ļoti būtiski gan iedzīvotājiem saņemt šos dokumentus, gan arī atlika droši vien cilvēki saņemt, tāpat arī pilsonības migrācijas lietu pārvaldes kapacitāte. Droši vien ir ļoti būtiskas iemesls, kāpēc varbūt tik raiti neizdodas šos dokumentus nomainīt. Sakiet, ko varēs darīt ar šiem nederīgiem dokumentiem, kuriem tagad tiks pagarināts termiņš? Vai viņi, piemēram, derēs ceļošanai, vai viņi derēs tikai, lai aizietu piedalītos vēlēšanās nobalsot, vai arī, lai apliecinātu arī savu identitāti? Jā, tiešām iesniegtie likuma grozījumi paredz, ka Latvijas Republikā izdotie personu apliecinējušie dokumenti pilsoņiem, nepilsoņiem un bezvalstniekiem, kuriem derīguma termiņš ir beidzies, kā jūs minēju, laika posmā no 2020. Gada 1. Marta. Tātad viņi būs derīgi līdz nākošā gada, 2023. Gada 30. Aprīlim. Tātad ko cilvēki ar to varēs darīt? Pirmkārt, saņemt pakalpojumus tajā iestādēs, kur atrodas pirmkārt Latvijas teritorijā, un kur ir jāuzrāda persona apliecinājuši dokumentus, lai šo pakalpojumu saņemtu. Tā ir veselības aprūpe, tā ir sociālā aprūpe, labklājība, izglītība un arī citas iestādes, kur ir jānorāda persona apliecinošu dokumentus. Bet cilvēki varēs izmantot arī savas tiesības, kas arī ir būtiski, un tas pirmais ir, ka tūlīt jau 1. Oktobrī notiks Saeimas vēlēšanas, un lai ierastos uz iecirkni un nobalsotu cilvēkiem un pilsoņiem jāuzrāda derīgs personu apliecinošs dokuments. Šie grozījumi paredz, ka, ja cilvēki nav paspējuši nomainīt dokumentu, viņi varēs iet un balsot Saeimas vēlēšanās. Vai nav bažas, ka cilvēks arī par šo laiku būs pagūs? Iegūt jau derīgu dokumentu nāks balsot divreiz ar derīgo un nederīgo? Nē, šāda situācija nevarētu veidoties, tāpēc, ka ir diezgan daudz strādāts, lai attīstītu vēlēšanu sistēmu Latvijā, un viens no tiem ir sasaistē ar fizisko personu reģistru, un līdz ar to, protams, ka uzreiz būs redzams, ka šis cilvēks ir nobalsojis. Tātad es neredzu šobrīd riskus, ka tāda situācija varētu būt. Bet jāatzīmē, ka šo te dokumentu nevarēs arī izmantot, kuram beidzies derīguma termiņš arī divās jomās, ir divos virzonos, ar to nevarēs ceļot ārpus Latvijas teritorijas, un ar to dokumentu, kādam ir beidzies derīguma termiņš, bet pagarināts līdz nākamā gada aprīlim, cilvēki nevarēs īsti izmantot elektroniskos pakalpojumus un arī elektroniski parakstīt dokumentus. Līdz šiem likums paredzēja sodu par dzīvošanu bez derīga dokumenta, bet tas nozīmē, ka šajā gadījumā šis sods tiks atcelts. Jā, tik tiešām likuma grozījumi paredz to arī, ka administratīvo sodu iedzīvotājiem, kuri nav paspējuši kaut kādu iemeslu dēļ nomainīt dokumentus, nepiemēros. Jūs sodat arī par citu jautājumu parunāsim Saeimā valsts pārvaldes un pašvaldību komisija ir gads pagājis administratīvai reformai. Vai jūsuprāt, tā ir nesusi savus augļus?
droši vien katras mēs atsevišķi jūtam, ir vai nav nesuši, es pieņemu, ka vislabāk to būtu saprast katram cilvēkam un iedzīvotājiem. Domāju, ka ļoti būtiskus rezultātus, tādus taustāmus, ir grūti šobrīd uzreiz nosaukt. Man tā liekas, ka pašvaldība ir tālāk ceļš no tālākās, no tās vietas, varbūt, kur es vairāk dzīvoju, līdz centram ir daudz tālāk. Ir vietas, kur ir ļoti veiksmīgi pārkārtota administratīvā struktūra un iekonomēta nauda, bet ir vietas un pašvaldības, kuras ir viss palicis tieši tāpat, ir mainījušies tikai amatu nosaukumi un pat apvienojot lielas teritorijas īsti arī nekas nav mainījies. Man ļoti lielas cerības, ka būs kaut kāda motivācija, ka pašvaldības saņemsies pārkārtot savu darbu, ja izdosies vēl šajās Saimā tomēr apstiprināt arī jauno pašvaldību likumu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs ir brīdinājis Daugavpils mēru par domas atlēšanu, arī viņa paša atlēšanu, par vilcināšanos ar šo padomu slavinošo pieminekļu demontāžu. Kā vērtējiet šādu soli gan par to, ka notiek vilcināšanās, notiek reāli darba, gan arī par to, kas izteicis nopietnas brīdinājums? Jā, šobrīd no vienas puses skatoties, tā varbūt paējot malā, ir tāda saspēle starp divām amatpersonām, divām politiskajām personām, kas droši vien šajā brīdī iegūst punktus gan viens, gan otrs. Bet, protams, ir likums, un likums ir jāpilda. Un ja pašvaldība šajā gadījumā nav atbildējusi pat arī uz formālu vēstuli, tad tas nav pieļaujums. Pašvaldībai bija jāatbild vienalga, kādi lēmumi pašvaldībā ir pieņemti. Bet likums ir jāpilda, un par to nevar būt runas. Es jums teikšu arī tā paldies par sarunu. Un tagad, kolēģi, vārds jums. Paldies, Madara. Paldies, Madara. Ar ziņojumu no svaigākā un arī svarīgākā, kas ir parlamenta darbā ārkārtas.